Ir laiks 11. februāra digitālo brokastu tehnoloģiju ziņu topam. Šonedēļ tehnoloģiju uzņēmums Samsung ir parādījis pasaulē savus jaunākos viedtālruņus Galaxy S22, S22 Plus un S22 Ultra. Kā arī planšetdators Galaxy Tab S8, S8 Plus un S8 Ultra. Neskaitot solījumu par to, ka, protams, jaunās ierīces Richard būs jaudīgākas par tās priekšnešiem, pateicoties 4 nanometru procesoriem un uzlabotiem displejiem, vislielāku uzsvaru Samsung šoreiz liek pirmkārt uz jauno vietāruņu fotokamerām, kurām būšot mākslīgā intelekta uzlabošanas tehnoloģija. Otrakārt uz to, Richard, ka visticamāk vairs neredzēsim debitējam vienlaikus gan Ultra, gan Note modeļus, jo šeit, šajā gadījumā, jaunajā S22 Ultra ir paslēpies Note ar īrbuli, salīdzinoši kantainajām maliņām un jaudīgajiem parametriem, Richard. Un treškārt, viedtālruņi esot ietērpus tiegrotā alumīnija karkasā un Corning Gorilla Glass Victus Plus stiklā, kas vienkāršiem vārdiem runājot nozīmē to, ka iespējams tajā reizē, kad telefons izkritīs no rokas, skrāpējumi bojājumi būs mazāk. Nu, cerams, to mēs vēl redzēsim. Savukārt, planšetdatoru pasauli papildinās ar īrbuli aprīkotais Galaxy Tab S8 patiesībā sērija no 3 planšetdatoriem, kur par papildu samaksu nāk līdz arī klaviatūra. Līdz ar to tāds mazais portatīvais dators. 11 colis priekš S8, 12,4 colis priekš S8 Plus un jau portatīvā datora izmērā 14,6 colis Richard S8 Ultra. Tad nozaguši vārdu no Ultras ar jaudīgāko planšeti. Visām 3 versijām ir šis te jaunais 4 nanometru 8 kodola procesors, kas ir protams, līdzīgi kā telefonos, un ir gan priekšējais, gan aizmugurējais kameru komplekts spējušot uzņemt video materiālus 4K kvalitātē. To vēl gribētos redzēt darbībā. Arī planšetdatori lielās ar uzlabotajiem alumīnija rāmjiem un biezā mazāk bojājumiem kopumā. Alumīnija rāmi, irbuļi, zinu, Arti, ka tev bija iespēja apskatīt šīs ierīces un arī aptaustīt šīs ierīces klātienē. Kāds bija pirmās sajūtas? Nu, es laikam gribētu, Richard, izcelt 3 lietas, jo es laikam jau vairs ne no viena ražotāja neklausošos stāstus par ir labāk nekā iepriekš, jo to saka visi. Šeit tās lietas, kas Richard palika, protams, man kā Note entuziastam man patika šī te irbuļu pieredze, un šeit patiešām Richard cepur nos tehnoloģiski ir atstrādāts tik labi, ka velkot līniju ir praktiski reāla pieredze, neatceros to konkrēto ciparu, bet bija ļoti, ļoti samazināts līdz kādām 0,3 sekundēm tas rēģēšanas laiks, kas likai acī praktiski neko nenozīmē. Numur 2, Richard, šis te mākslīgais intelekts palīdz izņemt no fotogrāfijām gan objektus, gan ēnas. Nu šeit tādos varbūt sliktākos gaismas apstākļos man vēl radīja šaubas par šo te spēju kvalitatīvi šos te objektus izņemt, bet būtu interesanti šo noteikti notestēt arī dažādos citos apstākļos un dažādiem foniem, varbūt, ka patiešām kvalitatīvi. Un gan jau, kā Richard, tu dzirdēji arī manā ziņas izklāstā, tad patiešām šis te planšet dators. Ultras planšetdators ir tik liels un iespējams arī tik jaudīgs, ka varētu pat cilvēkiem ar varbūt mazākām jaudas prasībām pat aizstāt ikdienā planšetdatoru. Nu, protams, ja cilvēki ir gatavi piemaksāt par papildus klaviatūru un korpusiņu, bet tādā, nu, pirmais iespējas diezgan tuvu tam, lai tas varētu būt arī ikdienā kā planšetdators. Richard, beidzot, nu, vismaz tā formāli, videospēļu pasauli pāršaltis Rockstar Games paziņojums par to, ka tā jau kādu laiku pamatīgi strādā pie jaunākās spēles Grand Theft Auto sērijā. Un līdz ar tās iznākšanu šīs franšīzes fanus vēl priecēs uzlabota Grand Theft Auto 5 un online versija jaunākajām spēļu konsolēm. Citēju, Richard. Līdz ar bezprecedenta ilgo mūžu nodzīvojušo GTA 5 spēli, mēs zinām, ka daudz no jums ir prasījuši jaunu spēli Grand Theft Auto sērijā. Ar katru no jaunu uzsākto projektu mūsu mērķis ir pārsniegt būtiski labāk iepriekšējo rezultātu. Līdz ar to mēs esam gandrīz apstiprināti, ka norit darbs pie jaunākā ieraksta Grand Theft Auto sērijā. Mēs raugāmies atklāt jums vairāk, tiklīdz būsim gatavi to izdarīt, atklāja Rockstar Games savā portālā. Bet kamēr
kad pasaule gaida jaunāko spēles versiju šī gada 15. martā. Jau pēc aptuveni mēneša GTA 5 un GTA Online saņems tās uzlabotās versijas jaunajām PlayStation 5 un Xbox Series XS konsolēm. Kāds tad ir, Rihard, tas solījums? 4K izšķirtspēja, 60 kadri sekundē, uzlabotas tekstūras, to atspoguļojums attālumā, HDR grafikas atbalsts un ray tracing labākam gaismas staru atspoguļojumam, ātrākus ielādes laikus, 3D audio atbalstu un pat, Rihard, ja zini, PlayStation ir šis te haptic feedback pultīs, kas iedod tādu sajūtu atpakaļ par to, kas notiek virtuālajā pasaulē. Test ar prindām var lasīt, ka būs arī atbilsts šai funkcijai. Un arī tas, Rihard, diemžēl, ka visticamāk jaunās paaudzes konsoles no vecajām tiks atdalītas. Respektīvi, visi, kam ir jaunās, dargās konsoles, spēlēs vienā pasaulē, visi pārējie ar iepriekšējās paaudzes konsolēm, diemžēl, spēlēs nodalītā pasaulē. Jā, no Rockstar Games, protams, caur šo paziņojumu atklāja to, ka mēs sagaidīsim GTA 6, bet nu, te pašā laikā nepasaka arī neko daudz. Lai gan, kā jau redzam, pietiek ar nelielu apstiprinājumu, lai jau fanu pasaulē notiktu liela viļņošanās ar diskusijām par to, kāda tad būs šī te jaunā spēle. Jāsaka, par tevis pieminēto GTA 5 uzlabojumu izklausās jau vilinoši, bet nu tā, skatoties ar tādu attālinātu skatu uz to visu, izstāst pēc vēl viena veida, kā izspiest pēdējo eiro centu no šo spēļu mīļotājiem, jo nu, ja pavisam drīz būs GTA 6, kāpēc tik liela enerģija ieguldīt šajā te pilnveidotajā GTA 5? Un turklāt atcerēsimies klausītāji, ka nesen no jauna tika piedāvāt iepriekšējo 3 GTA spēļu kolekciju ar uzlabotas grafikas solījumu, kur diemžēl sabojāja paviršais izstrādātāja darbs, spēles atstājot daudz kļūdas un tā saucamos bagus. Arti, kādas sajūtas ir mo latviešu GTA fanu vidū? Bet, Rihard, sveicināju latviešu blicēju, Rihardam, Mārcim, Ceļinam, Dāvim, Kristianam un Jānim, ar ko mēs ikdienā spēlējam GTA 5, apzinot vietējo spēlētāju sajūtas. Rihard, es teiktu, ka cilvēki ir piesardzīgi. No vienas puses mēs gribam labāku grafiku, cilvēki grib labāku darbību. Tas ir laikam, Rihard, galvenais šīs te kļūdas arī online vidē. Un, protams, uzlabojumi skan labi. Savukārt GTA 6, Rihard, cilvēki joprojām kasa galvas un nevar saprast, būs nākamgad, būs nākamgad. Nu šeit jau, Rihard, laikam jāņem vērā arī tas, ka nākamgad būs 10 gadi kopš iepriekšējās spēles iznākšanas. Un kāpēc mēs par šo vēl joprojām runājam, Rihard? Tāpēc, ka GTA 5 joprojām ir pirktāko spēļu topā. 10 gadi, Rihard, vai būs? Nu to rādīs tikai laiks. Tehnoloģiju uzņēmums Sony paziņojas, ka tā pētnieki ir izstrādājuši uzlabotu mākslīgā intelekta šoferi vārdā GT Sophie, kuras pārcilvēcīgās spējas nesušas tās uzvaras par labākajiem cilvēkiem braucējiem spēlē Gran Turismo Sport. Lai gan no vienas puses, Rihard, mākslīgais intelekts jau ir parādījis savas spējas tādās spēlēs kā šaks, pokers un citas tādas algoritmiskākas spēles, GT Sophie taktiskās un strateģiskās spējas esot kas īpašs. Stanfordas universitātes profesors Chris Gerdes publikācijā izcēlis. Cilvēku braucēju apsteigšana sacensībās vienā trasē parāda būtisku mākslīgā intelekta izaugsmi. GT Sophie panākumu virtuālajā trasē liecina, ka kādu dienu neironu tīkli spējas daudz labāk palīdzēt šīm te autonomajām mašīnām reālajā pasaulē, daudz labāk kā šodien, citāti beigas. Mākslīga intelekta apmācība šajā gadījumā, Rihard, notikusi ļoti skrupulozi un patiesībā manuāli, apmācot to, kas ir labi, kas nav labi īstā šajā te virtuālajā trasē, par to mums stāsta portāls The Verge. Jā, no vienas puses klausītāja varētu šķist, ka atkal runājam par spēlītēm, bet šeit spēle vairāk kalpo kā efektīva testa vide, kā nekā nesen pieminētā GTA spēles fiktīvā Los Santos pasaule arī tika izmantota zinātniskā eksperimentā, lai trenētu pašprocošās automašīnas spējas. Nedaudz paskaidrojot sīkāk Arta minēto apmācību metodi, dators tika iemests 3 konkrētās videospēles trasēs bez lielām priekšzināšanām un tika katru reizi apbalots vai sodīts par labām vai sliktām darbībām. Pēc nedaudz vairāk kā 2 dienu intensīvas apmācības mākslīgais intelekts spēja apdzīt 3 top e-sporta braucējus – Emīliju Džonsu, Valērijo Gallo un Igoru Fragu. Kā arī atzina Emīlija, viņa pati novēroja, kā Apli no
Apple mākslīgais intelekts arvien labāk izņēma līkumus, bremzēja un sacentās ar reālajiem braucējiem. Vienā reizē spēlē, jau rītdien īstajā dzīvē. Ja uzņēmumam Meta netikšot dot iespēju pārsūtīt un uzglabāt un apstrādāt Eiropas lietotāju datus ASV bāzētos serveros, tad visā Eiropā varētu tikt slēgti sociālajie portāli Facebook un Instagram. Ar šādu skaļu paziņojumu Richard, atsaucoties uz sociālo mediju giganta Meta platformas gada pārskatu, raksta ārvalstu mediju un mums par to ziņo portāls Delfi. Galvenā Meta problēma esot transatlantiskā datu pārsūtīšana, ko regulē tā sauktais privātuma vairogs un citu līgumu, kuras Meta izmanto, lai ASV serveros uzglabātu tieši mūsu, Richard, Eiropas lietotāju datus. Savā ikgadējā pārskatā ASV vērtspapīru un biržu komisijai Meta brīdina, ka gadījumā, ja netiks pieņemts jauns regulējums, uzņēmums vairs nedrīkstēs izmantot pašreizējos līgumus vai arī to alternatīvas, tad uzņēmums iespējams vairs nevarēs piedāvāt daudzus no tā citēju nozīmīgākajiem produktiem un pakalpojumiem, citādi beigas Eiropas Savienībā, to starp Facebook un Instagram. Jā, nu ļoti, ļoti skaļš paziņojums, bet droši vien, ka tas arī pašam uzņēmumam varētu atspēlēties, ņemot vairāk, ka tomēr liela daļa viņu klienti atrodas arī Eiropā, vai ne? Bet jā, paziņojuma pamatā ir Eiropas kopienu tiesas lēmums 2020. Gada jūlijā transatlantisko datu pārsūtīšanas sistēmu, ko dēvē par privātumu vairogu anulēt datu aizsardzības pārkāpumu dēļ. Kopš tā laika Eiropas Savienība un ASV uzsvēruši, ka strādā pie jaunas vai atjaunotas līguma versijas. Nu, ar reāls scenārijs vai strateģiski izvērsti draudi? Ir tāds skaists latviešu teiciens – tukša muca, tālu skan. Un noslēdzošā ziņa digitālajās brokstīšajā rītā Ryans un Candisa Herli, pāris no ASV Arizonas štata, aizvadītās nedēļas nogalē no jauna salaulājās, jeb atjaunoja savus laulības solījumus metaversā, jeb virtuālās realitātes pasaulē. Kāzes tika rīkotas blokķēdes balstītā metaversā jaunajam pārim un ap 2000 kāzu viesu piedaloties kā to digitālajiem avatariem. Kā jau kārtīgās kāzās, Richard, arī šīs neiztika bez saviem starpgadījumiem. Laulību ceremonija notika Decentralandā, atvērtā koda 3D virtuālās pasaules platformā ar kalniem visapkārt. Par godu kāzām tika izstrādāts īpašu blokķēdē balstīts līgums un licences pat radot īpašus NFTs. Bet kāds gan, Richard, būtu digitālās kāzes bez digitāliem amzīriem? Kā atklāja portāls Cointelegraph, pirmkārt, platforma ar grūtībām spēja uzturēt 2000 kāzu viesu klātbūt. Otrakārt, jau Richard, 20 minūtes pēc ceremonijas sākuma viesiem paredzētās NFT dāvanas jau tika nozaktas, jeb tiesības uz NFT tika pārņemtas angliski termins claimed. Treškārt, Candisa, jeb šo līgava, dažiem no kāzu viesiem uz altārtā arī neielādējās. Līdz ar to no pāris apmeklētājas skatu punktu izskatījās, ka Candisa Ryan ir atstājusi vienu pie altāra. Tiem, kuriem Candisa parādījās, līgava bija tērptu vainu kleitā vai hudijā. Beigās gan laulību leģitimitāte ir diezgan apstrīdama, jo ASV kāzās cilvēkiem ir jāpiedalās klātienē un daudzos štatos pāri pat nedrīkst salaulāties video konferences formātā. Un liek piebilst, ka Haley pāris jau bija salaulājies īstajā dzīvē pirms 14 gadiem iepazīstoties internetā. Jā, nu Arti, lielisks stāsts. Iedomājies, cik daudz jaunais pāris ietaupīja nemēģinot pabarot un izguldīt 2000 cilvēku. Jā. Bet nu, jāsaka arī tā, ka tiešām kāzas kā jau kāzas. Nu, droši vien arī daudzās mūsu kāzās neiztika bez līgavas nolopīšanas. Tikai nu, šoreiz netika pārmest pār plecu un ieslodzīt kādā tumšā kambarī ar kādu skaudīgu līgavainu draugu, kurš visu mūžu iespējams sametis acis uz līgavu. Bet šoreiz to vienkārši nolopīja slikts internets. Bet, Richard, varbūt vienkārši internets izdomāja iet čigānos. Nu, skaidrs ir viens, lai arī kā tur bija, pie pusnakts kūkas un kafijas netika pilnīgi neviens. Nu, lūk, Richard, tāds šajā rītā digitāla brokastu tehnoloģiju tops. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam. Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem. Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu.